Re, viss ēters ir te! Vasara ir laiks, kad mazdārziņu īpašnieki sāk novākt ražu, bet Jelgavas pievārtē dārzu saimniekiem šogad atliek vien noskatīties uz sagraustajām pupiņu, kāpostu un pat puķu lapām. Neskartas ir tikai begonijas un tomātu siltumnīcā. Šīs postažas vaininieki ir Spānijas kailgliemeži, kam pēdējo gadu Latvijas siltās ziemas un lietainās vasaras izdzīvošanai ļoti labvēlīgs stāsts TV Spektrs. Jelgavas pievārtes mazdārziņu saimniekiem šovasar arī krīts sāks ar rūpīgu savu dārziņu apsekošanu, lai pēc iespējas ātrāk salasītu kailgliemežus, kas gluži kā nelūgti viesi ir varen ēdelīgi un projām iet negarsās. Pa dienu, kad saule viņa nelien ārā, bet vakarā, vīrs jau sesto 2 litru pudeli ar kailgliemežiem aizveda izmest. Spānijas kailgliemeži šajā vasarnīcas rajonā esot parādījušies pirms gadiem 3, bet tik daudz kā šogad vēl nekad nesot bijis. Sagrauz certēju visi, gandrīz pavisam bez lapām palikuši puķkāposti, bietas, pupiņas, kartupeļi un pat puķes. Škarlupot, ja jīs, soļ, patom tu samaju piepil. Olu, čaumalas, sāli, pelnus, visu esam izmēģinājuši, bet nekas nelīdz. Visu apēd pēc kārtas. Līdz tomātiem vēl nav tikuši, bet laikam viņiem te vēl pietiek, ko ēst. Ogas apēd, visu. Nu nav vairs nekādas dzīves. Lūdzu, palīdziet. Pakārda pomidornie. I jāgadi, visu nes visi sjedāju. Nu, netu žizni, pamagīti, što tas dzielēt. Irina domā, ka Spānijas kailgliemežu mazdārziņos ievest ir košumkrūmu stādiem. Tam piekrīt arī Nacionālā botāniskā dārza direktors, kurš telefonsarunā stāsta, ka pirmo reizi šos gliemežus redzējis botāniskajā dārzā Lietuvā, bet tagad tie esot jau gandrīz visos Latvijas reģionos. Nu, zinot tos apjomus, kādos Spānijas kailgliemežu savairoties un kādos apjomos viņus redzējuši tur Rietumē Eiropā, tā baža ir ļoti liela, ka viņš varētu arī mūsu dabai diezgan daudz ko skādēt. Vēl jau vairāk tāpēc, ka viņam īsti nav tādu dabīgu ienaidnieku. Augu aizsardzības dienas tā skaidro, ka nelielos daudzumos efektīvākā cīņa ir mehāniskā iznīcināšana, bet esot pieejami arī divu veidu preparāti, turklāt dārs jāatbrīvo no gružu un kompostu kaudzēm un pēc iespējas biežāk jārušina. Spānijas kailgliemeži dzīvo vienu gadu un rudenī vienā dejumā sadēja līdz 400 olām, kas izšķiļas apmēram 5 nedēļu laikā. Sandra Leitāne, Andris Spāns, TV Spektrs.